first time ever, Latvia will compete for a medal at an IIE. Zviedriem ātri beidzās garša tā kā dīro, tad, kad visus viņa metienus atvēra Artūrs Šilovs. Šilovs mūris, oh, yeah. Šilovs mūris. Sēžu korķī, skatoš Šveices fāna, nebija jauka viņa. Laikam pie tā vainīga deviniece Daugaviņa. Ej, Daugaviņa, deviniece Daugaviņa. Pretnieki bija krūti, bet mūsu džeki vēl krūtāk. Viņiem dubultojās acīs abi mūsu brāļi Bukarts. Roberts Bukarts, Rihards Bukarts. Nav jēga prognozēt, nav jēga zīlēt. Uzņemšu sevi jebkuru ripu, Kristaps Zīle. Kristaps Zīle, Kristaps Zīle, yeah. Visko senci saka sit pa kasti trāpi vārtos, bet es tak nemāku to māk tikai Rodrigo Abos. Sit pa kasti, bēl, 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 bēl. Sit pa kasti, bēl, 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 bēl. Tu vari zvanīt mammai, vari pasaukt arī baķku, bet ja kādas problēmas tev uzsūtīsim baķni. Aizsardzību, aizsardzību, Latvija! Latvija, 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 saki Latvija. Tas ir pizdiet šitā pateikt.